Re! Viss ēters ir te! Turpināt uzturēt stacionāros ātruma radarus ir gatavs tikai viens uzņēmums. Līdzinājās uzturētājs Sijā Jārva līguma lauza, jo uzturēšana kļuva par dārgu un neizdevās ar ceļu satiksmes drošības direkciju vienoties par uzturēšanas budžeta palielināšanu. Uz direkcijas izsludināto iepirkumu atsaucās tikai viens uzņēmums – Sijā Burde BV. Tā pienākums būtu nodrošināt radaru licences. Tās ir ļoti svarīgas, lai visi stacionārie fotoradari nebūtu jāizslēdz 24. augustā, kad apsaimniekošanu pārtrauc pašreizējais uzturētājs. Direkcijā vēl meklē variantus, kā nodrošināt radaru fizisko uzturēšanu. Tur ir vairākas nianses līgumā, tātad šis konkrētais iepirkums tika izsludināts par licenšu iegādi. Šī ir viena no komponentēm, kas nodrošinās fotoradaru nepārtrauktību, un fotoradari netiks izslēgti un turpinās darbu. Un līdz ar to tā šobrīd ir mūsu vislielākā prioritāte. Burde BV piedāvā pakalpojumu veikt par 29750 eiro mēnesī, bet iepirkumā prognozētā līguma cena ir 139000 eiro 12 mēnešiem. Pašlaik vēl notiek piedāvājuma vērtēšana un iespējamais jaunais uzturētājs savu piedāvājumu atsakās komentēt, kamēr nav noslēgts līgums.